iespējams, ka saruna būs baigi dziļās. Ko es neesmu gatavs, es domāju, varbūt man tev jāuzvan apsaka, ka es netieku, jo, jo man tagad būs jārunā par to, ka es pēdējo reizi sajūtu sevi. Vai cik dažādi geogrāfiski objekti ir manī, tad man būs jāpalūdz kaut kādu dīleru palīdzību iespējams. Tad mēs varam ķerties klāt pie tā, viņš pagaidām es padzeršu tēju. Katrā ziņā es tev nevaru vispār garantēt, kādā virzienā šī saruna aizies. Tas ir viens. Tev ir gāzes bilde uz ekrāna. Tas jā, ir skaisti. Tas vai... Tu taču mīli savu kaķīti. Es ļoti, ļoti mīlu savu kaķīti. Nu redz, tad tu esi viens no cilvēkiem, kur tiešām ir vērts pasaukt, parunāties. Jā, jā, par kaķiem mēs varam, jā. O par cilvēkiem? Cilvēkiem, protams, arī, jā, ir cilvēki. Jā, ir kaķi, ir aits. Ir aits? Aits. Aitas, jā. Viss, jā, viss kaut kas ir, kas varam, kas daudz, kas arī vairs nav. Aha. Es nezinu, vai tev kāds šo jautājumu ir jautājis, un šis ir jautājums, ar ko es parasti iesāku sarunas. Es ceru, ka tu varēsi kaut ko atbildēt. Bet kas priekš tevis ir mīlestība? Man liekas, ka tas ir tas, ka kaut kas ļoti, ļoti patīk. Un tā, ka tev, ja tas vairs nebūtu, tad tev tā pietrūktu. Tā var būt mīlestība, man liekas. Mm-hmm. Tas ir tā kā... Es to varu attiecināt tikai uz cilvēkiem, bet ne tikai mīlestība par cilvēkiem vai par kaķiem, suņiem, bet arī par kaut kādām hobijiem vai, nezinu, māksliniekiem, mākslas darbiem. Tev jeb ēdienu kaut vai kaut kādu vai ko tam līdzīgu. Priekšmetiem, parādībām, TV pārraidēm. Tā, tas man liekas, tā es nodefinētu mīlestību laikam. Re, un tu jau iegāji kaut kur dziļi iekšā. Tev... Šis tāds personīgais jautājums, kā jau visi gan jau turpmākās sarunas gaitā. Kā tev šķiet, kāpēc mīlestība tā sāp? Kāpēc mīlestība tā sāp? Vai kāpēc mīlestības dēļ tā sāp? Jo man vienā no sarunām bija, ka mīlestība pat par sevi nesāp, bet ka nemīlestība sāp. Un liekas, kaut kad sāp tas, kad man liekas, mīlestība, parasti man liekas, sāp tajos gadījumos, anlāp pret dzīvniekiem arī, ja dzīvnieka nomirst. Tad jā, un pret cilvēkiem arī, ja tā, ja kaut kas nomirst attiecībās or something, mīlestība sāp, tad ja tevi nemīl tā kā mīl tu laikam, kaut kas tāds. Tāpēc, ka mēs esam egoisti, mums vajag, lai mēs arī patīkam tikpat ļoti, kā mums kaut kas patīk. Mm. Tā varbūt. Tu pašam ar to ir problēmas? Ir bijušas noteikti, jā. Tā, ka ir slikti un nevar paēst, vai ne, vai kaut ko tādu. Jā, ir. Mēs visi kaut kādos brīžos dzīvē, nu labi, gan jau ne visi, bet daudzi no mums kaut kādos dzīves punktos ir ļoti emocionāli, un tad domā, ka ir lietas, bez kurām nevar dzīvot. Mm. Vai gan var? Sanāk? Kas tad? Sanāk. Sanāk? Vai sanāk? Es domāju, ka jā. Jo... Es nezinu, kā ir tev šis mans stāsts un jautājums vienlaicīgi, bet es nezinu, man kaut kā pieredzē bijis tā, ka it kā tev šķiet, ka ir izsāpējis un it kā sanāk dzīvot tālāk un nu, dzīve jau neapstājās un tev nāks visu laiku tomēr dīlot ar visu, kas apkārt notiek, bet tik un tā kaut kur iekšā ir kaut kāda sāpe un es īsti nezinu, vai viņam ir kaut kāds derīguma termiņš vai kaut kas tāds, vai var būt tā, ka tiešām līdz galam izsāp šitāds mīlestības sāpes. Jo, ja tu iegriezi sev ar nazi, nu tad, ok, rēta paliks varbūt, bet nu, tas sadzīs un tā rēta jau vairāk nesāpēs. Bet šitādas rētas... Man liekas, ka nu, katrs jau laikam spriež pēc sevis, laikam, lai viņam ir cilvēki, kuriem sāp visu mūžu un vēl trīs nākamās dzīves. Man personīgi tā laikam nesanāk, tāda sāpēs, nu tā gan jau būs, ja man nomirs kaķis.
Vai, ja mēs, bet ja mēs runājam par kaut kādām mīlestībām pret kaut kādu cilvēku, ja es nomirst, tad kaut kā tas, tas mēdz aizdzīt, nu, sadzīt. Nevis aizdzīt, bet sadzīt, vai? Mm. Ja tā, tev liekas, ka ne? Es nezinu, ir kaut, nu, kaut kur atskatoties, ir kaut kāds, vai cik skaisti, ir kaut ir kaut kādas sāpes, kas, nezinu, kaut kur iekšā ir, nu, tas varbūt mazas salīdzinot ar, ar to, kādas viņas bija pirms tam, bet, bet, bet tomēr. Ok, es jūtu, ka tev kaķis ir ļoti mīļa padarīšana. Jā, tāpēc tagad to tā kā piemērāk taisa kaķis, jā, viņš ir, viņš ir, viņš ir jauks, viņš ir foršas pārliekties, pēc pārspīlēju viņa lomu manā dzīvē, ja? Tā, tā nav, mēs tieškārt arī tiekamies uz pārus, uz čau čau. Katru dienu un viss, un tad reiz pāris dienās es iznesu kastīti, un tad reiz pāris dienā, reiz dienā, divas reiz dienā iedod ņem kopā ēst. Tur bieži vien mūsu ceļi šķiras, bet tā vispār, jā, ļoti, ļoti forši kaķis. Tiem, kam nav kaķis, nemiet savu kaķi, jo tad jums būs kaķis un nebūs tā, kam nav kaķi. Tas ir dzīves pamācība, jā. Ņemiet kaut ko, lai jums kaut kas būtu, citādi jums nebūs. Jā, jā, jums vajag padomiņus prasiet. Bet tev arī tagad ir kaķis. Jā, mums arī tagad kaķis ir, jā. Un kā, kā ir kaķis? Nu, kaķis, kaķis ir traks baigi. Cik viņam tagad ir? Būs gads. Viņš, viņš kādreiz bija viņš, un tad, kad mēs viņu aizvedām uz vietu, kur pēc tam viņš vairs nebūtu viņš, mēs uzzinājām, ka tā ir viņa. Ā. Jā. Mums divi ārsti stāvēja pie galda un nu, drīz jāsāks procesam un ņem ārsts un saka, klau, ka tas ir, tā ir kaķena. Ai, jūs, ka pirms tam to nevarēja saprast, ka tas nav viņš, jā? Tur kaut kādi četri cilvēki palaida šo garām. Ā. Plus vēl mēs divi, kas šito, nu kā, nu, es nezinu, nu tagad jau tu uz viņu skaties un tu nespēji redzēt, ka tur, kā mēs varējām to noturēt par unci, bet nu, viņa bija gana maza acīm redzot, lai vēl varētu būt kaut kādas uz jautājumu zīmes. Un ja tev kāds ir pateicis, ka tas ir unces, nu tu baigi nepārprašņos, īpaši, ja tev tur ir ārsti izčakojuši, nu viņiem tur jāpārbaud tomēr. Mums jāuzstās tādai medicīnai, tādai Latvijā. Mums ir sarežģīti šo jautājumu. Pat dzimumu nevar noteikt. Mēs smējāmies, ka mums ir transgender kaķis ir pārstāv transgender. Nu, kas ir ļoti moderni. Jā, mums ir moderni. Mums ir ļoti moderns kaķis, jā. Nu, un, un mēs viņu arī, protams, ļoti, ļoti mīlam. Un, un skaidrs, ka arī mūsu ceļi šķirās un šodien atnāca mājās un viņa jauda. Un es saku, bet es taču tevi pabaroju jau. Un tu ēdīsi vakarā. Es zinu, ka tu esi ēdis. Un bet man diedilē. Uh-huh. Un mums ir arī tādas attiecības. Bet es... Šo tad domāju, vai viņa vispār mūsu mīl? Tie kaķi? Kaķi, jā. Viņa, viņa mīl to ēdienu, tas ir stabili, bet tā, es domāju, kaķi ir pietiekami viltīgi, lai būtu, ka, lai mūsu uzturētu tur tikai sugar daddy, ja mūsu visus. Jo tā kā dod man lietas, un tad, tad es patālošu, ka es esmu mīļš. Tā, ja viņiem būtu izvēle, tā kā pārkrauj smalu pārgrūst mūsu vai adus skapi. Baigi, baigi viņi īsti nedomāt, jo cik dzirdētu gadījumu, kad nomirst kaķu saimnieks un kaķi ir tie, kas noēd viņiem sejas, tāpēc, ka ēst gribās. Tas ir reāli, tā noteikti okay. dzīvē. Ok. Es vēl ātri iegūlēšu, vai es, tā nebija 1. aprīļa ziņa. Es to legit kaut kur dzirdēju. Jo pētīs, jā, koroči, tā ir un viss. Skaidrs, internets pateica, tā ir. Okay. Jā. Par mīlestību runājot, vai tu atceries pirmās reizes, kad tu iemīlējies vai mīlēji? Vai tas ir par cilvēkiem vai tas par vispār lietām? Tas laikam ir par, ok, par, tas var būt jebkā, kas tev nāk prātā. Tad es laikam neatceros par lietām, jo es visticamāk pirmajās lietas, kam es iemīlējos, bija televizors un kaut kādas, nu, neskaitu ģimeni, protams, un kaut kādas sporta ziņas, kad rādīja, tas pēc tam mēs mētāt bumbas painī un kaut tam līdzīgi, vai par televizoru rādīja, nu, kaut, ko kaut kā redzētu attēlošana, tas, tas bija tāds kaut lietas, ko es iemīlējos, bet konkrēti par cilvēkiem, redzot divas par pretējo dzimumu, nu, tad jau jāskatās, kur kaut kādas
simpātijas pirmo klasīšu vai bērndārs, kur jau tas jau īsti par mīlestību nevar saukt, vai iemīlēšanos. Kāpēc ne? Tāpēc, kad ne. Tāpēc, ka es tā pateicu. Jā. Tāpēc, kad, nezinu, tas kaut kā tā, tagad liekas tā nenopietni kaut kādā ziņā. Lai gan, varbūt, ne, tajā laikā tas likās visu nopietnāk, ne visi. Bet tad, man liekas, ka patika viens, otrs, trešais, tāpēc mēneša atkal vēl kaut kas. Bet, ka, bet, ok, bet kas tad to padara nopietni, tas, ka tu paliec pie viena? Jā. Pirmajā ja klasītā. Jā, tieši tā. Ir taču visādi šitādi gadījumi dzirdēt, ka pirmajā klasē iemīlās un patīk līdz devītajai. Ir, jā. Un tad sajiet kopā un tad aprecās jā. Un izšķirās. Un mīlasīt visādi. Visādi. Jā, nu man liekas, ka tas tā tad jā, riktīgi. Vai gan nē, nu iemīlēšanās. Paga sarežģīs tāds. Kā... vārds. Jā, man liekas, ka tā pa īstam iemīlēšanās tad ir tā kā riktīgi tāds viens patīk tā. Bet ir taču varianti, ka patīk daudz uzreiz. Nu, tad tās ir patikšanas kaut kādas. Ir atšķirības tarp patikšanu un iemīlēšanos? Man liekas, ka jā. Tad tā patikšana ir tāda, ka tā kā patīk. Jā, ka tu iemīlies, tad, nu, tad viss, nezinu, vēders griežās, tur ēst negribās galva, sāp naktī aizmigt nevar, un tad tev riktīgi liekas Labi, un tad, kad tu mīli? Tad arī otram tā ir. Tad jau tas ir... Tad iemīlēšanās, jā, varbūt vientusēji. Jā. Bet mīlestība divpusēji tikai. Jā, man tā liekas. Baigi. Tev liekas kaut kā savā? Nē, es... Man liekas visādi. Man šķiet... Es zinu, ka tas man nav baigā pamata tam. Es nevaru to baigi labi argumentēt. Man šķiet, ka pa īstam ir arī tad, kad tu esi iemīlējies pirmajā klasītē. Aha. Jo kas to padara nenopietnāku par to, ka tu esi iemīlējies 18 gados? Vai 20, vai 30, vai 40? Nu, 50 es jau citas stāsti. Kas to pat, jā, tu, jā, skaidrs, pirmajā klasītā, tev nav ne jausmas, ko nozīmē kopdzīve, tev nav ne jausmas, ko nozīmē uzticība, tev nav ne jausmas, viss šitās, tev ir vienkārši kaut kāda emocija, kaut kādas sajūtas par kaut kādu cilvēku, un es neredzu, kā tas ir nenopietnāk par, pēc tam, ka tu jau pārzini šīs, vai vismaz es dzirdēju par šīs pasaules likumiem, kā te viss notiek, un kā tie cilvēki savā starpā vispār šito, mīlestību realizē praktiski. Jā, bet man liekas, tajā pirmajā klasē tā ir nav tik daudz kā lai to pasaka tā gudrāk. Pirmajā klasē tā jāskrēt pābeļdāžu un jāmētā ar akmeņiem citiem puišiem pa galvu. Un tik ļoti nerūp, man liekas, tās teiksim, tas pretējais dzīvums un tā mīlestība. Varbūt arī taisnība. Bet vat tad, kad tu, nu jā, tas ir jautājums atkal tiem meitenēm vai džekiem, kas, nu, džekiem, kas raustīja meitenēm bizes un meitenēm, kas met ar kastiņiem vai akmiņiem un džekiem. Jautājums, vai, nu, vai jums vienkārši besī tas džeks vai tā meitene, vai jūs vienkārši kaut ko, nezinu, murgojat savā starpā, vai jums vienkārši ir kaut kņūd vēders un kaut kas krūš rajonā un nesaprot, kas tas ir, tāpēc tu izdomā, ja iemet ar akmeni, ka tā ir kaut kāda, tu sajūti kaut kādu spēcīgu emociju, kaut kādu sajūtu, un pirmais, kas tev ir par rokai, nu, pirmā ideja, kas tev nāk prātā, tā tu jā, sajūti. Jā, met ar akmeni. Jā, met ar akmeni, jā, loģiski. Jā, nu, es tā mīlu visu ilsums un cilvēks. Es domāju, ka varbūt, ka tas kaut kur tur, nezinu, slēpjot, ka tas... Nu, tā sajūta par to otru cilvēku vai vairākiem ir tāda, ka tev varbūt tas reakcija uz to nav varbūt tāda, nu jā, tas no tā noteikti mīlestība vai iemīlēšanās vai patikšana, bet viņa tāda varbūt muļķīga, bet tad pat laikā tas jau to nepadara nenopietnāk. Ne? Es nezinu. Tu man prasī, kā es domāju. Nē, nopietni, nopietni gan jau tas...
Lika aizdomāties katrā ziņā. Kā tev šķiet? Man arī nav tev baigo argumentu, ar ko pateikt. Nē, ir šitā. Es tā arī, es domāju, ka es kaut ko baigsim. Tas man nav instrukcija priekšā, kā ir. Man nav instrukcija, ko darīt. Jā, vispār nav. Kas? Vispār nav. Vispār nav. Un tās, kas ir internetā tikai, bet tās. Nevar vienmēr ticēt. Un beidzot, un tieši šobrīd ieskanās kaut kas, ko es patiešām mīlu. Un tas ir Pīs Dohertīs. Man iepriekšējā dziesma ir savukārt. Meklēju brīdi, kad pateiktu, un beidzās. Ļoti labi. Pītam Dohertiem, starp citu, pirms nedēļas vai trīs palika 40, un tagad viņš izstāsts vecāks. Varbūt tu arī pie 40 izskatīsies vecāks. Varbūt. Klau, kā tu domāji? Es nezinu, vai tu esi domājis par to, nu labi, tev tūlītās būs pretjoks šim. Bet pieņemsim, ka mans apgalvojums ir pareizs, un tu tam jā. Piekrīti. Tu esi labs komiķis. Kā tev šķiet, vai tas... Jā, tu esi tas. Edgars šobrīd vaipstās. Kā tev šķiet, vai tu būtu labs komiķis, ja tev nebūtu sāpējis pirms tam? Man liekas, ka daudziem komiķiem, laikam, tā ir kaut kas baigi sāpējis pirms tam. Tad viņi kaut kā izkliedz to pasaulē, to savu sāpi, bet varbūt, ka nē, varbūt, ja es, man būtu kaut kāds, kaut kā varbūt man bijis pamats kaut kādā dzīves periodā, un tam man kaut ko tagad vajag baigi daudz, līdz ar to uzmanību, piemēram, vai kaut kādu izteikšanos tātad mikrofonā, jo kā, es to teikšu, kaut kādā 93. Audio materiālā intervijā vai tomlīdzīgā vietā, podcastā, kurā es citēšu mūsu no mūsu draugu Mārtiņu Pavasari, kurš teica, normālam cilvēkam mikrofonu nevajag. Es domāju, ka es nebūtu tik asprātīgs kaut kādā ziņā, ja kaut kas man nebūtu sāpējis, ticamāk, jā, tā ir kaut kāda vēlme kaut ko pierādīt, kaut ko izdarīt vairāk, kaut kā būt labākam cilvēkam kaut kādu iemeslu dēļ. Joprojām tā ir? Kas tieši vai ir? Nu, vai tev joprojām ir tāda vēlme, joprojām šķiet, ka vajag kaut ko pierādīt, kaut kas dzen uz priekšu, kaut kas... Jā, paldies Dieviņam, jā, vēl kaut kas ir. Jo, kāpēc, var tagrāk bija tā, ka acis dega nu, uz visām pusēm, tā, ka dabu Dievs, tā, te ir Rīga, tad taču nekam nav griesta, vai ne, tad taču visu ko var darīt, tad taču var taisīt pasākumus, tad var iet uz skatuvus un mažoties, tad beigās, ka Dievs var taisīt mūziku, var taisīt stand-upu, var taisīt, ko tikai nevar darīt, ja tā padomā, vai ne, un tad kaut kāds, kad jau kaut kā atēdies to visu, tad ir tāds, nu, kāpēc to darīt? Ne, ja var nedarīt. Ja var nedarīt, jā var paspēlēt Xboxu vai ne, var papīpēt kaut kādu narkotiku vai ne, pastīties filmu, var pa... Es kaut ko var, nu vispār var neko nedarīt, jo viss jau varbūt dažkārt pateikts un tā. Un ko tu, lai jau tie jaunie tagad nāk, mēs jau veci paliekam. Bet joprojām kaut kas ik pa brīdi mūspēl, vienkārši vajag bišķiņ atpūsties. Un tad atkal uzrodās kaut kāds jauns spars kaut ko darīt, un es ceru, ka tā būs vēl gadus 20, nevis 3. Līdz 50 nekam, jā? Līdz 50 nekam, un tad jau, nu, tad mošu vēl 5. Un tad pēc tam, nu, mošu vēl 3. Un tad vēl 3, jā, un tad ja vēl ļaus, tad vēl kaut ko bišķi. Tā, problēmas ar motivāciju kaut kā nav. Kamēr vēl nebūs tur tā vila jūras krastā vai ko vēl vai ko parasti vai iestādīts dēls nosis dēls un iestādīt dēlu un pārdot dēlu. Saprot, jā. Kā tu skaties uz šitie ir visi hardcore jautājumi, kā tu skaties uz laulībām? Aha. Jo es tā nebiju ievērojis, bet es tagad dzirdu apkārt, tu pāris gadus vecāk Džeki par mani un arī Džekens. Čolas. Jā. Ir tā kā, nu, viņiem nav sajūta, ka tas ir vajadzīgs. Un
Kā tu, kāda tev ir sajūta? Tu taču kaut kad arī Jēzus vecums ir, ne? Kaut kad ir, jā. Jā. Kaut kad būs tā. 27 garām tad jau stabili būs. Nu jā, tur tā liekam. Laulības, man liekas, agrāk man liekas, kas tas ir? Tas ir žīda izgudrojums, lai baznīca ievāktu naudu un tam līdzīgas lietas. Biznesis? Nu jā. Nu kā, lai laulības tur noslēgt baznīcā, baznīca dabū naudu, lai tu varētu baznīca precēties, to kristīties. Mm. Un tad tu 53 jau uz baznīcu, baznīca jāatstāt dziedojumu, tā cilvēka dabū tiek uz baznīcu. Bet tu uzzināji, ka vai Zaksā var arī vienkārši aiziet sarakstīties, noslēgt līgumu. Nu tur tā lieta. Tu apjuki. Tā ir riktīgi traki, jā, tas arī skaitās laulības. Jā, jā. Bet tad es atkal domāju, es vēl esmu pret laulībām, tāpēc, ka tu, nu, ja kaut kad sastātos viss tās zvaigznes tā, ka nu, man jāprecās, jā. Mm-hmm. Nu, tad es man atkal būtu, fuck, bet tagad aicināt visus. Jā. Bet tu, tu, kaut ko... bet tu jau, protams, to var nedarīt. Es zinu, es eju tagad cauri visai. Es sapratu, ka jā, bet var jau kaut kur ārzemēs aprecēties vienkārši. Mm-hmm. Vegasā, nu sērijas. Vegasā, baigi tālu. Igaunijā, vai ne? Tas ir un tad teik, nu neviens, nu, kur tu esi uz Igauniju jūs aicināšu? Un tad, jā, tad es domāju, tādā variantā es varētu precēties mierīgi. Mhm. Tad būtu forši. Tad es nevēl laulības jājūt tas kaut kāda garantija par kaut kādām lietām, jo mūsdienās visam vajag kaut kādus līgumus, vai ne? Pat nevar arī sarīkot, nezinu, dzejas slēmu bez līguma, vai ne? Vai kaut tā līdzīga. Okay, nevar arī, nu, visam vajag līgumus. Vai tu nevari čomam naudu aizsūtīt uz kontu bez rēķina vairs. Mm. Kā tāda, un tāpēc es domāju, ka šajā pasaulītē vajag kaut kādus, kur tiek gredzeni, un tad vajag arī kaut kādu, kaut ko tādu. Ja mēs runājam no juridiskās puses, jā, jā. No emocionālās puses vai vajag laulības, es arī teiktu, jā, bet ar vienu cilvēku vienlaikus nevajadzētu. Būt tā, ka tu laulējies, ka tu ir pieļautas laulības ar vairākiem cilvēkiem vienlaicīgi. Mm. Bet tu, tas ir emocionāli. Jā. Jo praktiski jau tu taču arī darba līgumu slēdz vairākas reizes 10 gados. Nu, līgumu. Jā. Jā. Nu, ja tu piekto reizi precies, nu, vai slēdz līgumu. Mhm. Nu, kāda atšķirība tam līgumam no kaut kāda darba līguma vai kāda citība? Bet emocionāli, tā kā es saprotu to fišku, bet praktiski, racionāli. Racionāli, kāpēc vajag līgumu? Ne, kāpēc nevarētu precēties vairākas reizes? Jo vajag, man liekas, ar vienu, tā liekas jādara vienu cilvēku. Nu vienlaikus, tā kā es domāju, tā ka tev nevajadzētu būt tā kā, es vienkārši šeit to parādnieka taku tā saucamā, jā? Jā, tādā ziņā, ka tev nevajadzētu būt pieļaujums, ka tu precies vairākiem cilvēkiem, ka tas ir vienu precies, bet tā kā, labi sieviņi, tagad mums mājās valdīs ārvalsts likam, mums būs vēl divas sievas. Tam es laikam piekrītu, tas, tas ir... Jā, tā mēs... bet tu domā, ja tu tādā ilgtermiņā, ka tu 10 gadus paprecies ar vienu, ja, un tāpēc 10 gadiem atkal ar citu? Jā. Jā, gan jau, jā. Vai arī tie gadījumi, kad, piemēram, kāds aprecās, nu, notas trāpo aviokatastrofā, jā, un paiet 10 gadu, un tad viņš aprecās vēl vienreiz. Nu, ar citu cilvēku. Jā. Tad man liekas, atkarīgs no valsts. Jā, atkarīgs arī no valsts. Tā, jā. Tā. Bet emocionāli tev šķiet, ka vajag precēties? Nedomāju par racionālo pusi, vai ir nepieciešams kaut kādā veidā, kā tu saka latviski, pierādīt mīlestību caur laulībām? Tas ir jautājums arī man. Ja pie tā padomā, tad nafīgi vajag. Jā, ja ir riktīgi uzticās viens otram, tad tā, ka čista viss būs labi, tad teorētiski nevajag. Bet kaut kā man, vai arī tā vajag pārāk liela tradīcija to darīt. Varbūt mums spiediens sabiedrības, ka tā ir jādara. Mm. Mm.
Džimijs Kārs nestāstīja pēdējā stand-upā Latvijā esot, ka viņš ir, es nezinu, vai tas patiesi stāsts, bet, nu, ja jau komiķis kaut ko saku skatās, gan jau, ka viņš nemelo. Viņš 20 gadus ir kopā ar sievieti un nav precējušies un viņiem visu laiku prasa. Nu, kad tu būs? Varbūt, jā, tā arī varbūt. Jā. Mm. Nu, man liekas, ka var precēties, bet nevajag. Nav obligāti? Nav obligāti, bet tā kā nu var, ja gribas. Mm. Jā, tā kaut kā. Tā drīkst darīt. Jā. Tev ir savādāki uzskati šajā jautājumā? Es nezinu kā. Emocionāli un garīgi spriežot, ja tas ir jautājums, kam to vajag. Nu, jūs uzticaties viens otram, jums viss ir labi, laulības jau nenostiprina mīlestību emocionāli. Nu, tas ir... Tu nejūti plus 10 emocijas, tāpēc, ka tev ir gredzens ar pirkstu vai kaut kas. Nē, nu teorētiski jūt, ja jums, ja medus mēnesi jums nav jāds darbu. Jā. Nu jā, uz kaut kādu nedēļu divām nu, jā. Ir jā. Kad ir bišķi emocijas plus 10, jo jūs visu laiku dzerat kaut kādu pastiprinošu dzērienu, mm-hmm. kaut kādu ūdeņu, pie kaut kādam ūdeņiem parasti. To dara cilvēki medus mēnesi. Nē, taisnība, jā, laikam jau ir. Bet tu jau var arī neprecēties tādēļ, tu jau var arī vienkārši aizbraukt. Jā, tieši tā. Jā. Principā kaut kāds vispār atvaļinājums kā tāds un aizbraukšana kaut kur tādas mazas kāziņas. Jā, ir gan jā. Nu, jo, nē, skaidrs, laulības ir forša lieta, tas ir kaut galā jūs nostādat līgumu, ka jūs esat dzīves partneri, komanda šajā te skaistajā dzīves ceļā un... Ja kādam kaut kas, tu vari tikt pie viņa slimnīcā bez liekiem jautājumiem un tam līdzīgi un tam līdzīgi. Jā, tas ir būtisks faktors pareizi. Jā, nu tā, tas... Jums ir sadarbības līgums un ko ņem vērā vispārējā pasaulē attiecīgi likumā. Tā kā tādā ziņā, jā, protams, laulības noteikti štēlis, vienkārši domāju, vai emocionāli tas... Man šķiet, ka nē, nu, ka laulības obligāti nav nepieciešams. Jā, jo tagad un arī mūsdienās tagad visi jaunieši arī savus boyfriends un draudzeni sauc par sieviņām un vīriņiem tāpat vien, lai gan viņi kopā 3 mēnešus. Mm. Nē, bet lai jau dar. Mm. Nē, droši. Lai jau dar. Kā tev liekas? Šo jautājumu neesi labu laiku nevien prasījis. Ja sit, tad mīli? Nē, pilnīgi otrādi. Liekas, tišanai ar mīlestību nav nekāda sakara. Ja esi, tad sāp, drīzāk, nezinu. Un jā... Jā... Jo, es to neesmu izdarījis, man ir bail no šīs te savas idejas uzaicināt Andri Kiviču parunāties. Viņš ir ārzemēs. Jā, jau? Viņš, nu, vismaz šovā tā izskatījās. Viņš ir itāļi, bet vai viņš būs apakaļš, nezinu. Nu, es ceru. Jā, es domāju, Andriš ir izteicis, ko parunāt mīlestību. Viņš jūt, katrā ziņā. Viņš visu jūt. Jā, ja man būtu ļoti, ļoti interesanti saprast. Jo es nekādu nespēju pieņemt to, ja sit, tad mīlu. Nu, man, nu, tas stūps teiciens, bet vispār pats par sevi, ka tu, nezinu, daudz savu sievu vai arī savu vīru, ja, 2019. Gads un visādi. Tā ir mīlestības izpausme. Man liekas, super nesprokāts būtu. Tas es nevaru, tas kaut kā ļoti, ļoti, ļoti dziļi filozofisks tas izteiciens, kurš tas kaut kā jāsaprot no nezinu kādas puses, bet ja es pieņemu, ka šis teiciens, un es kāpēc šim teicinām automātiski nāk kaut kāda krieviska piegarša, jā, jo tas parasti, kad redz kaut kādas video un krievijas, kur notiek attiecīgas situācijas, tad tas teiciens ir apakšā parasti. Tāpēc man patīk tā domāt. Bet tur laikam tādi dziļi filozofiski neskatās ar tādiem jautājumiem. Tāpēc tas izskaidrojums varētu būt, ka tā ir pieteikts teikt ģimenēs, kurās ir pieņemts sist cilvēkus? Vai kas tāds? Ok. Bet mēs iepriekš runājam par tiem bērniem, kas met viens otram ar akmiņiem ar raust bizis, vai nē? Nu, kas nav gluži sist, bet nu, nav tālu no tā. Bet ja viņi šādi izrāda savas emocijas, tad tas tā kā... Es nezinu, tas nav viens, tas pats varbūt... Tas bišķiņ ir viens no spēc, man liekas, viņi jau ar tajā vecumā, kurā viņam pasprūk kaut kādas fiziskas izrēķināšanās kaut kādā līmenī, un tas...
emocijas. Jā, viņam paspūtās emocijas, ka viņš nemāk savaldīt. Man liekas, pieaugušiem cilvēkiem jāprot, kā vairāk kontrolēt savas emocijas un saprast, ko var darīt un ko nevar darīt. Mm. Tu esi kaut ko arī tik traki izdarījis mīlestības dēļ? Nē. Tā, ka nezinu. Tu tur ķipa griezes vēnes un lecis pa logu ārā vai... Jā, nu kaut ko, jā, nu varbūt, es ceru, nē, šis nebija jautājums, jau tu esi griezes vēnes, tā, ka tu... Pēc... Nē, man liekas, trakākais, ko es darīju, tas ir rakstījis īziņu ar tekstiem, blē, kā tu tā. Un pieaugušam cilvēkam ir jāspēj savas emocijas savaldīt. Jā, tā... Paga. Nē, nē, ko tādu baigi traku, nē, licies tur ir varbūt, ka tur, nu, tik pasaules galas būs, bet... Nē. Bet, jā, kāpēc? Es domāju par to, kā vispār var būt tā, ka tu mīli un it kā tev arī kaut kādu brīdi, un tad pēc tam vairs, nē. Kā pie vēlna tas strādā? Tas tā kā... Kā tas tā notiekās? Jā, tā, ka tu ēd bingo šokolādīt un tev apnīk, un tad tu atceli ražošanu viņai, un tad viss... Nē, nu tad kaut kā tev jārūpējas jau ir par to bingo šokolādu, lai viņa nebeidzas. Kā tev, ka tu ēd to bingo šokolādīti, jā. Mm. Un kamēr neviens neskatās, tu jau ēd nu, to pašu bingo šokolādīti, bet viņa pieliec klāt, lai padara garāku. Tā kaut kā. Tā ir... Es sāku man teikt, paņem citu bingo šokolādīti, bet nē, to pašu padara garāku. Domainīt, nē, tas nē. Bet tas ir tā kā... Nu tā kā... Respektīvi, tas, ko tu saka, vajag rūpēties par to, lai tā mīlestība ir. Jā, tāpat tas tajā dārziņā jāsēja rozes un, un tulpes un pa vidu kaut kādu arī palmu. Un vēl visu kaut ko jaunu visu laiku arī, lai tas dārzs visu laiku ir kāds dažādās krāsās. Un ziemā, lai tur ir sniega virs un vēl viss kaut kāds, nezinu, pirotehnika. Mm. Un tā lai ir inčīgi, un tad, hei, tad varbūt nebūs tā, ka tas viss pazūd kaut kur. Tev ir svarīgi, vai tas nepazūd? Vai tev ir tā, nu, būs, nebūs? Vīri, jā, noteikti, jā. Mm-hmm. Kā tu rūpējies par to dārzu? Kujovanga. Bet kā rūpēties par dārzu? Nu tas, jā, nu šā tad... Tas nav kā rūpēties, bet kā tu to dari, jo skaidrs, ka... Jo šobrīd, ja pajautātu, nu klausies, kā vajag attiekties pareizi pret sievieti, nu tur var ar tādām klišejām izbraukt cauri un visu pasaulē zināmām patiesībām, bet jautājums, kā tu to dari? Nav svarīgi, vai tas ir pareizi, nepareizi? Tas ir ar kaut kādām, nezinu, rūpēm, palīdzību, kaut kādu uzmanību, daudz. Un maz uzmanību citur, kaut kādā ziņā. Un esot patiesis pret cilvēku un galvenokārt pret sevi. Kaut kādos mīlestības jautājumos. Mm. Tā. Par sevis mīlestību runājot. Kā tev ir to sokas? Par sevis mīlestību? Par sevis mīlestību. Šo tik dažādi interpretējumu jautājumu nu, es sapratīšu tā, puses. Ka iet labi. Paldies par apvaicāšanos. Mm-hmm. Agrāk gāja gaužāk iespējams. Mm-hmm. Agrāk bija tā, kad īpaši nedomāju, ka tagad galvenais, kā ir tam Edgaram, kurš ir tagad, jā. Tā, tas, kā būs tam Edgaram pēc 5 gadiem, lai viņš pats skatās, jā, viņš jau būs gudrs. Mm-hmm. Un tagad man liekas, ka kā, jā, rūpes par sevi un sevis mīlēšana ir kaut kādā tajā līmenī, kurā vajadzētu būt. Es to gribēju teikt, ka tas ir nevis kaut kāds egoisms, ja, ka o, es mīlusi, bet tāds rūpes par sevi, tās ir tagad vairāk, ka tu domā vairāk par veselību, par to, ka lai neiekultos kādās jocīgās situācijās, mm-hmm. kuras var beigties kaut kā slikti, tu
nepakļauju sev kaut kādiem riskiem daudz. Un tas ir kaut kādas līdzinājās pieredzes izmantošana savā labā, jā. Tagad cilvēkās ok. Es? Tagad cilvēkās ok. Man patīk tā domāt, ka diezgan jā. Tas ir kaut kāds kaut kādas pieredzes dēļ. Nu, tas tā būtiski, ka es nezinu, kā tavā ikdienā es ik pa brīdim satieku cilvēkus, kas ir vēl tālu no šādas te apziņas. Droši vien tāpēc, ka sevs mīlestība tiešām arī skaitās, nu nevis skaitās, bet interpretējās reizēm kā tur egoisms vai nezinu, kaut kas uz to pusi. Bet švaki, man šķiet, ka nu, cik man nāks redzēt, varbūt man statistika nav pareizi, varbūt es dzīvoju kaut kādā burbulī, kur ik pa brīdim kaut kādi cilvēki sevi absolūti nemīl un vispār nav pat ceļā uz to, lai sevi mīlētu. Es tā, nezinu, vajadzētu, es nezinu, kaut kādā ziņu portālā varbūt uzrakstīt milzīgi virsrakstu uz nedēļu mīlēt sevi un padomiem, kā ko darīt. Un atgādināt to ik pa brīdim. Cilvēki aizmirst ātri šitās lietas. Mēs paši arī atvičājot pēc gada ar visām kaut kādām savām apziņu, ka viss ir forši un tu sev mīli un sev pārneder. Mēs visu laiku nonākam kaut kādās situācijās, ik pēc brīža, kur mēs esam jau atkal kaut kur iekūlušies, ka mēs sev daram pāri un atkal aizmirsām kaut kam pateikt nē, vai atkal aizmirsām darīt šādi, nevis darīt tā, kā mēs paši sev un citiem vēl pie tam daram pāri. Savas mīlestība, hashtag. Tas varētu būt ļoti par populāru tēmķeri. Jā, tas varētu būt ļoti būtiski. Varbūt. Zikam, ir fantastiskais teiciens klišējā un visiem zinām patiesību jau pāris tūkstošu gadu, ka tā kaut kāda ārējā pasaule sāks ar mūsu iekšējo pasauli, bet tās iekšējās pasaules ir ļoti daudz, tāpēc arī tā ārējā pasaule ir tāda, kāda viņa ir. Bet nu, kaut ko jau pamainīt tāpat varam, katrs vismaz savējo apkārt. Un varbūt, ja mēs pakultivētu mazliet, vismaz domāšanu uz to pusku par sevi jārūpējās un ir jābūt visam forši sevī un tad arī visu forši pēc tam nesīsies tālāk. Varbūt, ka mums, nezinu, izveidotos jēdzīgāka sabiedrība. Es kaut kur ik pa brīdim dzirdu cilvēkus, kas iekāp sabiedriskajā transportā. Reizīs pagriežas un lupi. Un jūtas slikti tur, nu, jo viņi ir mazliet savā burbulī un iekāp iekšā tur, un kur visiem ir viss slikti un tev grūsta un tamlīdzīgi, un tu pilnīgi jūti, ka tur viss ir slikti. Jā, sabiedriskais transports ir par tādu unikālu vietu tādā ziņā. Ir reti, kad tu iekāp un tur visiem ir labi. Jā. Principā nekad. Jā. Varbūt... Tas ir tā klases ekskursija, tad varbūt. Tur čista visiem ir labi, īpaši tiem, kas aizmugurē. Bet, jā, es ceru, ka kādreiz iekāpjot sabiedriskā transportā būs sajūta. To jums visiem ir forši. Lai gan, mēs pēdējo reizi, man ir tāda atmiņa par sabiedrisko transportu, kurā es jūtos labi. Pēc dziesmu svētkiem? Dziesmu svētkos. Mēs braucām uz Brasu, uz Līvai dzimšanas dienu. Un viss, protams, viss 11. tramvajs, tas ir 11. Jā, 11. tramvajs, viss ir kā siļķu bunģu, vai ne? Bet viss ir itīgi priecīgi, tu saproji, ka tas nav tur ikdienišķais kontingents, kas tur ir, bet tomēr. Mums bija jākāp jārā Brasā, transporta brauc tālāk, un mēs sēdējām, un tad es palūdzu kaut kādām dāmām ar ļoti skaļām balsīm, vai viņas mums varētu izdabūt ārā ar visiem tiem cilvēkiem, nu jo tur jākāp veselē čupa ārā, un tad kaut kāds žeks pagriezās un teica, vai tad tiešām jāiet prom, un tad viss tramvajs sāk dziedāt pro, jā. Ļoti labi, ļoti labi. Jā, skaist pieredze. Ļoti labi. Jā, šeit labākā un pēdējā labā sabiedrisko transporta pieredze manā cīvē. Jā, es tieši no dziesmu zētkiem arī braucu ar 11, un tika jātiek iekšā tajā tramvajā, tad ir tā kā titānikā uz tām laivām, kad tā kā ir, laivu ir maz, cilvēku jā. Ir daudz. Un pārsvarā sievietes ar bērniem. Sievietes ar bērniem, jā. Tad tev visu laiku jāgaida, ka tas viss sievietes un bērni sakā. Traki. Kā domā, Titāniks bija īsta mīlestība?
Tas, kas filmā tur bija? Jā. Tas notika baigi ātri viss. Cik tas ir baigi ātri, jā. Divas dienas, man liekas, paspēja nomīlēties zili meli. Nē, tur bija visas emocijas, tur bija, nu kā viņiem jau, ķipa, tā Rozē jau bija mīlestība to pirmo fujeku, vai ne? Nu jā. Nu, ķipa bija vismaz. Nu, viņš bija iemīlējies viņu, jā. Nu kaut kāda veida sadarbība. Kaut kas, tur bija sadarbība, emocionāla sadarbība kādā līmenī. Jā, nu viņi pazina viens otru zielu stabili. Un tas čals gribēja pazīt vairāk, tā kā. Jā. Nu, un tad uzradās tas otrs fujeks, jā. Leonardo. Mm. Un tad atkal tur kaut kas. Un tad atkal tas beidzas. Un tas... Baigi daudz, tik daudz... Jā, tik daudz emocijas var būt kā divos transportos. Titāniks un 15. trolēmus. Jā. Bet tur, nu, ķipa filmā izskatījās, ka, nu... Kad, nu, iemīlēšanās toši tur bija no abām pusēm kaut kāda. Mm. Tur tiks jau slēgt līgumu par mīlestību. Un... Nu, tur jā. Tur tā nopietni viņiem viss aizgāja. Mm-hmm. Cik tu reizi esi redzējis Titāniku? Tiesgan. Kaut kad labu laiku neesmu skatījies, vajadzētu vēlreiz noskatīties. Vai ne? Bet es šogad izlaidu Valentīna dienā. Mm. Jā, es šogad arī neskatījos. Es nesen dzirdēju, ka ir director cut iznācis Titānikam. Es tieši vakardien ejot gulēt klausījos Joe Rogan podcastu, kur viņš saruna biedrs bija Nils deGrasse Tysons, zinātnieks, karoči. Mm-hmm. Viņš ir astroloģijas zinātnieks, Gudrs Džeks. Mm-hmm. Viņš esot James Cameronu satiks. Ja tu runā, tu neņem vērā, es vienkārši uztaisīšu storiju, kamēr tu runā. Jā. Viņš esot saticis James Cameronu, un viņš Jamesam Cameronam esot teicis par pēdējo Titanic ainu, kur viņi tur visi tur slīka nost. Ne pēdējā aina, kur viņi iemeta gan jau to kaklarotu? Nē, par to vispār Titanic grimšanas ainu pēdējo. Okay. Un viņš teica, nu kā tad, kad Titāniks grima, mums jau ir zināmas kādā laikā un kas notika, un vēl ir zināmas tas, kādā stāvoklī bija debesis, kādas zvaigznes bija nostādītas. Jā. Un viņš skatoties Titāniku, kas sabojāja viņa visu šito Titānika pieredzi, bija tā, kur nu, kuģis grima un ka Roze tur uz tā dēļa guļ, un ka viņi skatās, un viņš redz, ka debesis ir pilnīgi nepareizā stāvoklī, kā tam ir jābūt. Mm. Un viņš satika Cameronu, viņš to teica, un Camerons esot nu, kaut ko pateikt, nu, tur, ko tur vai ne. Diezas debesis stāvoklis, viņam likās neticams tajā visā stāstā. Jā, debesis stāvoklis bija lupatā pilnīgi, jā, un tas pilnīgi sagrāvīja. Ja viņš bija pats atinis apkaļ un pārbaudījis, kā tad tur īsti bija tajā brīdī, viņam darīt nav ko. Un viņš pēc pāris gadiem atkal esot Camerons saticis, un Camerons esot kaut ko viņam teica par to, par to debesu stāvokli, jā. Jā, bet zini, es tur tā padomāju, tā filma tikko ir nopelnījusi, tur, nu nezinu, kaut kādu 100 miljārdus, nu kaut ko viņi ir kriet daudz nopelnījusi. Virs dvācāra. Jā, tikko, un zini, kā es domāju, tad tas Džeks tāds atkal, nu fuck, nu kā šitā var. Un tad viņam pēc pāris mēnešiem esot zvanījis, Camerona kaut kāds producents un teica, ko mums te par to debesu stāvokli, tu te interesi, vai ne? Un viņam arī par Tedu kaut kāds producents esot zinājis par to filmu, teica, mm-hmm. kur sveicināt, mēs zinām, ka jūs tur zinātnieks un tā. Mums vajadzētu zināt, kā 79. Gadā, vai kādā tur gadā, izskatījās debesis tajā pilsētā, skatoties to un to pusi. Jo tur iznāk ainā mazs puisīts, pavarās debesīs, kaut ko ievēlās un tur. Pāris stundas viņš viņam aizsūtīja attēlus, kā tur jāizskatās visam. Jā, Titāniks. Ārprāt. Jā. Cilvēki tik tālu aizdomājas. Kā tev... Klau! Par domāšanu runājot un par mīlestību runājot. Kā tev šķiet, mums vajadzētu mīlestībā domāt vairāk vai mazāk? Esot mīlestībā. Paika sarežģītie tev tie jautājumi, kurus tev saprast dažādi. Saprotu, kā tu gribi. Vai mīlestībā vajadzētu domāt? Jā, laikam, ka jā. Jo. Jā.
prāts un emocijas. Vai mīlestībā vai domāt? Nu jā, tu, nu, es izrietāšu no tā, ka vajag tā vienkārši neprātīga mīlestība, bez jebkādas piedomāšanas par to visu, man liekas, tas ir kaut kāds, to vajag atstāt vairāk dienvidniekiem, jā, kaut kādiem spāņiem, meksikāņiem un tamlīdzīgiem ir cilvēkiem, kuri, bet man liekas, ka nu, vajag domāt mīlestībā, jā, tā kā pirmkārt domāt uz priekšu, jā, kā to, ja tā ir mīlestība, kā to padarīt ilgtermiņā, jā, kā nedomāt tikai par sevi, bet arī par otru, pārsvarā par otru vēlams un par abiem kopā, un kā domāt, jā, domāt uz nepārtraukt, kā to, nepārtraukt, bet, nu, kad atrodas kāds brīvs brīdis, kā to visu uzlabot vēl labāk. Nevis vienkārši tā kā vienkārši mīlēt un viss. Bet es nevienā brīdī neapšaubu to, ka neprātīga bezaprēķina jebkāda mīlestība ir vispatiesākais, iespējams kāds, kas vispār dzīvē var būt. Nē, nenoliedzam, bet tas jau, tas, ja tu pieslēdz kaut kādu prātu klāt, man liekas, jau nemazina to patiesu, un tas vienkārši ieliek to kaut kādā šīs pasaules likuma rāmī, tas tā gribētu teikt. Tā tikko iedomājos, ka tā mīlestība bez nosacījumu, spāņu mīlestība, jā, tas jau viss ir skaisti un viss ir patiesi, bet šajā pasaulē un vēl pie tam dažādās pasaules pusēs. Es atrodu, ka pie tev vai nevēlēs? Nē, paldies. Daudz laimes vārdien. Ko ir? Pirmā kūka šodien. Mā. Nē, bija jau. Darbā bija? Nē. Mājās. Mājās, izcēl. Es tam pasāstīšu. Pabeigšu ātri to domu, ka šajā pasaulē ir likumi. Katrā pasaules daļā vēl pie tam citi attiecību likumi, tieši kā mēs tur... Nezinu, varbūt kaut kādā pasaules daļā, kādā mazā valstī būtu neuzticīgam, piemēram, random ideja, kur šeit zemapziņa izmet ārā, ir pilnīgi ok un pilnīgi standarts. Jā, Vai dzīvot atsevišķi, tur, piemēram, jūs sapracējušies, bet dzīvot atsevišķi. Es nespēju bet tu sapracējies ar vairākām sievietēm, tas jā. Ir ļoti normāls. Jā. Un, varbūt kaut kur ir vairākam vīriešiem, es nezinu, cik tālu ir aizgājis mūsu patriarchāts un matriarchāts, tā sauc otru. Jā. Jāskatās, cik ātri mēs pietuvojamies modernajai pasaulē. Jā. Bet, jā, droši vien jau kaut kāds prāts ir jāslēdz klāt. Un, tikai tāpēc, lai tas ir jāsaglabā, kā tu saki, kā to ilgtermiņā un tā, jo mums jau patīk. Mums jau arī rūpējamies par savu mašīnu, piemēram, vai par kaut ko, lai viņi ir ilgāk noturīgi un tā. Nu, tā praktiski domājot racionāli. Domājot par to, vai prātu vajag slēgt klāt. Vajag. Jā. Vajag riktīgi. Par kūku? Tātad, es vakar biju nopircis pāris divas kūkas gabuļiņas, es nezinu, ar tā domu, ka Jan šodien sagribēsies kūkājas, ne, jo ir divas gabuļiņas, un šodien rīt ar dāmu izdomājam, ka, nu labi, vienu uz pusēm apēdīsim. Es apēdu to pusi gabuļiņu, un tad es sapratu, ka tā ir kūka Napoleons, kurā ir valrieksti. Un tad es atceros, ka es pavisam nesen uzzināju, ka manu valrēkstiem ir ļoti spēcīga alerģija. Bet okay. To sapratīju varīgi, ka es to kūku biju apēdis. Un kas notika? Man ļoti, ļoti pietūka mēle un kaklā bija ļoti nepatīkama. Principā, ja es apēdu labi daudz valrēkstus, es varu arī pēc tam vairs neko neēst. Nekad savā dzīvē vairs. Jā, ja tā ir riktīgi labi sāgas viņus, kā izrādās. Un es uzzināju patiešām. Ļoti netīšām random, jo vienreiz visu mūžu es ēdzu valrieks, bet pēkšņi man parādījās tas, ka nevar vairs ēst viņš. Nezinu, grūts izskaidrot. Tev kāds to pateica, ja tu tā novēroji? Ja es apēdu divus valrieks, man palika riktīgi slikti. Tu nevajag kādu ārstu slēdzienu? Ja? Nē, to es jūtu, ka nevajag. Nevajag izdot 30 eiro par šo, lai noskaidrot. Jā. Lai sapratu tā vienreiz visām reizēm, un šodien es aizmirsu, ka tajā kūkā ir valrieks. Tad es tā arī atcerējos. Otru gabuļiņus neēdi. Ja kam tu atdosi? Atdošu savai dāmai. Nē, nu labi, jā. Kāpēc jūs ēdāt vien gabuļiņus pusēm?
bijuši nu, tik liels. Neko rīt no rīta tik daudz. Nu labi, jā, taisnība ir, jā. Es atvainojos par visiem spēcīgiem vārdiem, mēs esam izmantojuši šodien jau visus iespējamos spēcīgos vārdus. Bija Ņehui, bija vēl viens kaut kāds pizdeci, nemaldos, un bija arī Andris Kivičs. Jā, viss. Šī būs viena no netipiskākajām sarunām. Man nekad viņām nav nekāds mērķis, uzstādījums, kādām viņām jābūt. Ir vienkārši tā mīlestība tik plaša tēma, ka man gribas apjautāt pēc iespējas dažādākus cilvēkus, jo... Lai tu saprastu, es nezinu, cik tu tālu par to es domāju, cik tu dzīvi esi racies, bet lai tu saprastu tas, ko pēc visām 11 sarunām šī 12, kas ir tā kā iezīmējies tajā lielajā bildē, ir tas, ka tas viss ir tik dažādi interpretējams no tik daudz dažādām pusēm. Ir kaut kādas līdzības, kur kāds saka, ka man ir tā, un kāds saka tieši tāpat, un ir kaut kādas tādas lietas, kas nāk jaunas klāt, gan par laulībām, kaut kādas praktiskas lietas, gan par to, kā katrs mīl, un tam līdzīgi, ka tā bilda lielzīmējas. Tāpēc man ir vēlme pēc iespējas dažādākus cilvēkus, gan meitenes, gan džekus. Mm-hmm. Meitenes gan pagaidām ir pārsvarā. Jā, ko tad Džeki Rubīna mīl? Ko tad Džeki Rubīna, jā. Man patīk klasificētas vispār tādu, tā, ka, ko, nu, stereotipos, visu teikt. Pareizi ir tas vienkārši ieliek kastītāji forši, es saproti, kas ir kas. Jo, grūti jau ir iedomāties Džeku, kas mīl. Nu tā, forši mīl, nevis tur. Nevis tā, ka vienkārši ir popzvaigzni, kurš dzied par to, jā. Precīvi. Precīzi. Tāpēc vienkārši, bet Džeki ir itīgi jūtīgi. Jā. Tikpat jūtīgi, tā. Cik sievietes reizēm jūtīgāk, reizēm nē, loģiski. Jā, noteikti. Tas tā vienlstība, tā nav tāda dzimuma lieta tik ļoti. Kas tas kaut kā ir uzspiests, varbūt kaut kādiem pateicoties televizoram, ka Džekijiem ir jābūt. Bez emocijām, un ētēm jābūt ar visām emocijām. Tagad tas gan jau kaut kā laika gaitā izlīmeņosies vairāk. Jā, tas par to, kam tā reklāma bija? Žilitē? Tur tā par tiem puikiem, par jauniem puikiem un... Žilitē bija tā reklāma? Nezinu. Neskatos, neesmu redzējis nevienu reklāmu. Nekad. Es domāju, ka kaut kādu... Tu neseko Eduvārdiem līdz. Es šitam te... Džilitē bija kaut kāda reklāma, kaut kādu nesam, par ko bija baigais trācis. Jā, tā reklāma. To es neesmu redzējis tieši. Nē, es redzēju. Nē. Tu biji par... Man nebija laika skatīties, man bija kūka, jā. Un jācerčās izdzīvot pēc viņas. Jā. Viņa, nu tur bija par džekiem un par to, ka nav džekiem obligāti, tur jābūt kaušļiem un... Tam līdzi. A kur tracis? Nu, tracis? Izrādās, ka ir jābūt? Nu, kādi izaugs vīrieši, ja nebūs... Nu, kāds tad ir īsts vīrietis? Īsts vīrietis nerauda, īsts vīrietis var kādam iedot pa tāfeli, īsts vīrietis tur ieši tev kā savu sievi, viņa neklaus, nu... Pareiz dzible! tu jau zini, jā! Ja, ko esi viens malku nesīši, da? Jā, jā. Davai baba stiep! Jā, furši pārkt kēsa dzer abi, ble! Vot, un tā, bet mēs beidzot, es nezinu, izmēr labs jau jautājums ir, vai mēs ejam foršā virzienā ar to, kādā mēs ejam, nu tur, ka Džeki arī drīkst raudāt, un tā un cik vai ne. Un tas viss iet uz to, kad, nu, uz to, ka būs vairs nebūs to dzimumu atšķirību vispārībā, ja būs viens dzimums, uz to, man liekas, iet. Cilvēks. Jā, nē, un tad tas cilvēks būs par robotu. Vai, nu jā, tāda iespēja pastāv. Redzēs, kā tas būs. Tā ka mēs dzīvojam brīnišķīgā laikmetā, kurā mēs vēl varam kaut nedaudz aizsarīties aiz tām dzimuma atšķirībām. Kaut kādam, kad mēs esam zielas var atpazīt, kas redzam kaķim, mēs vairs nevaram pateikt to, ne? Mēs noskaidrojām. Pirms 50 gadiem vēl varēja. Jā, redz ārsti, tagad 4 ārsti kopā nevar pateikt, kāda dzimuma ir kaķis, un līdzīgi drīz būs ar cilvēkiem. Jā. Kā domā, mīlestība mainīsies? Izsūtīs, paliks vairāk, transformēsies? Man ir nācies dzirdēt par seksu robotiem un tādām lietām.
ir nācies dzirdēt, ka tev ar varu uzlika ausas un atskaņoja. Tā. Jā, Joe Rogans un... Ā, nu tad jā, tas ir piespēja kārtām. nu, vai mainīsies? Es domāju, ka jā, bet uz ko man nav jausmas, jo nevarēs būt tāda... Nevarēs, arī. Ir jau cilvēki, kuri pieturās pie kaut kādām vecām vērtībām un ir tādi konservatīvāki varbūt. Nu, tur, tā, tur būs kaut kādas vecās mīlestības, vecāka mīlestības standarti. Bet tas kā nu, mūsdienās tas viss ir ļoti ātris un strauviši. Un, man liekas, arvien mazāk būs kaut kādi gadījumi, ka cilvēki ir ar vienu cilvēku riktīgi nedomāli ilgi. Ja tāpat kā pasies, kas notiek ar cilvēku uzmanību, ka tagad ir un populārāk kļūst ar vien īsāki video vai ne. Un tad varbūt tā uzmanība arī šādos, šādās tu lietās būs īsāka. Vot jautājums. Bet tad jautājums ir kādos, kur vēl mūsu uzmanība būs īsāka? Ja tik būtu, nu, tik, es negribu teikt, visbūtiskākajos, bet tādā fundamentālā jautājumā uzmanība paliek īsāka. Es domāju, var būs tā, ka tās attiecības visiem būs īsākas. Kaut kāds būs ātrināks jauna. Vai tas tagad nav tā? Tagad jau ir tā, ka ir īsāk. Nu, jā, bet nu, būs vēl īsāk iespējams. Uz divām dienām. Palielinoties visām tām iespējām. Man, un mēs dzīvojam tādā Rīgā, kur ir, nu, kur ir forši, jā, bet ir domājis, ka ir kaut kādā New Yorkā, kur, kur man liekas tās tādi jauni cilvēki, apkārt ir, es jau vairs aizmirst, cik tiek New Yorkā ir iedzīvotāji, bet nu, miljoni virs desmit, noteikti. Pāris Latvijas. Ka tur tās, tur tās iespējas ir nenormāli daudz, un un tad tie cilvēki, kuriem kur ir veiksmīgi kaut kādās mīlestības jomās, tad viņiem arī varbūt gribot, negribot, vienkārši notiks arvien ātrāk tās attiecības mainīsies nākotnē un tagad. Arī privātais jautājums, tu redzi, kā tu esi mainījies, nezinu, Edgars pirms 10 gadiem attiecībās un tagad? Nu, kaut kādā ziņā jā. Varētu būt, jo nu, pirms 10 gadiem tās attiecības nebija tik... Nu, kaut kādā ziņā jau bija nopietni, bet nu, ne tā es uz viņām skatījos. Jo, tagad skatos tā... To. Un būs grūti to raksturot, kā es esmu mainījies un detalizēt izklāstīt, bet jā, es to jūtu. Es tagad pret attiecībām uz... Ir vārds kaut kāds, kas man nav uz mēles galā. Pret attiecībām izturos daudz nopietnāk. Un ja vēl kaut kad man bija tāds bieži vien pārliecība, nu vajag attiecības, nevajag, tas pilnīgi vienalga, nevajag. Tagad ir tās, ka šobrīd jūt, ka man vajag, un tās attiecības, kurās atstās, man ļoti apmierina. Un pie tām jāstrādā, un viss būs fantastiski. Un par šiem visiem gadiem vairāk es uzzinājis, kā ir, kas ir attiecības, ko tas nozīmē, cik tas ir, ko tas, kā ar to strādāt, ko ar to iesākt. Tā. Jūks ceļš bijis, ne? Nu jā, 30 gadi. Kaut kā dzīves. Bišķi pagājis, bet tas kaut kā... Bet arī... Jautājums, tu saka, ka tev kaut kādā brīdī ir bijis tā, ka nu nav, šķiet, ka varbūt nevajag attiecības. Jā. Viņas ir atnākušas arī tāpat, nu, pat tajos brīžos. Kādā ziņā? Nu tā, ka tev saka, nu man jau nevajag, bet tev viņas atkal uzrodās. Jā, tā tas ir. Tas tā dabiski notiek, ne? Jā, tur neko nevar padarīt. Dzīvnieks. Jā, tā tas tur. Tur nevari baigi sevi ietekmēt dažkārt. Lai gan cilvēki, nu, kā, es tik sakrīgi runāju šodien, ka man prieks pašam. Tur arī paliek. Jā. Nē, jo,
kaut, neatceros, kurā sarunā, bet kāds man prasīja, kas ir, ko nozīmē daudz attiecības, ko nozīmē mans, nu, kādu starpību. Nu, vispār tā, nu, ja tev ir bijuši 15 partneri, nu, kāds ilgāk, kāds mazāk, nerunāju par kaut kādiem ļoti īsiem partneriem, bet tā, nu, vai tas ir sliktāk par to, ja tev ir bijuši divi partneri vai viens partners? Nu, kaut kādā ziņā tas ir sliktāk, kaut kādā ziņā tas ir labi, nē, tas neredz, kur tas ir labāk. Nu, tas ir, nezinu, tev, ok, jau iemetīšu kādu salīdzinājumu, tev ir, nu, tu esi izlasījis vienu matemātikas grāmatu, un tu rubīji matemātiku, un ir kaut kāds cilvēks, kam ir vajadzēja 15 grāmatas, lai tu to matemātiku rubītu. Jā, bet tā, tad tādā ziņā, tam cilvēkam, kuram bijis viena matemātikas grāmata, viņa otrā matemātikas grāmata būs wow, jā, tā viņa ir milzīgs svars. Tam cilvēkam, kuram bijis 15 matemātikas grāmatas, 16 matemātikas grāmata jau būs tā kā viena no 16 matemātikas grāmatām, nevis viena no divām, kurā tādā ziņā būtu to, es to redzu. Bet tu esi ritik daudz par matemātiku no visādām pusēm. Tas gan, tu vari visu par eksāmenes nekt. Cerams, ka neesi paķērs līdz kaut kādu, ko varētu saķert no matemātikas grāmatām. Nu, tur... Kaut kādu lietu no reliģijas. Kvadrāt sākni gan. Jā, nē, tas... jā. Pašiem pāris nācijas ir izlasīt, un es neesmu īsti pārliecināts, vai būtu bijis labāk. Nezinot to vielu. Jā, nezinot to vielu, vai nē. Jo ir jau labi, nu tā. Svarīgi jau kā ir tagad, vai nē? Nu jā. Kas noticis, noticis. Tā, tas vārds un nieku teicēs. Jā. Jā, vēsturi, vēsturi, ko tur daudz. To taču visu var iegūvēt tāpat. Lūk. Vai tev vēl ir kaut kas tāds, ko tu vēlētos pateikt par mīlestību? Es par mīlestību tā kā tādu. Baigi maz, nezinu, runāju vai interesējos vai. Nu, ja mēs šeit to visu nonelējam līdz tai mīlestībai pret kaut kādiem cilvēkiem, jā, vai attiecīgi mīlestībām. Tā par mīlestību pret Pete Doherty un National vai par futbolu vai Manchester United, tur varētu runāt vēl, nu, cik tev ir laiks, jā. Nu, mums vēl stundu līdz mītu aizslēdz. Nu, tā tad, nu, mēs varam panākt sarunāt mītu, mēs vēl izstāstīšu visu. Bet tā par kaut kādu mīlestību, pret attiecību mīlestību vēl es gribētu teikt, ka... Neko. Tur ir kaut kāds iemesls, kāpēc tu par to... Vai tu nejūti, ka tev ir ko teikt? Vai es nejūtu, ka es pateikšu kaut ko baigi revolucionālu vai skaistu, kaut ko plašāk kā Andris Kīviča, kuram ir, nu, riktīgi daudz ko teikt par šo tēmu. Nu, es zinu, ka katras attiecības ir kaut kāds pilnīgi savādākas, un tas ir pilnīgi pareizi, jo nav divi vienādi cilvēki, tāpēc nav divi vienādi attiecība. Un, tas ir forši, ka var vēl kaut kādas paralēles, bet visvairāk man besīk, ka es, piemēram, internetā redzu kaut kādus rakstus, piemēram, piecas pazīmes, ka tavas attiecības tādas vai šitādas. Un tad lasu tās lietas un domāju, kas ir tie cilvēki, bet, kas to raksta. Kā var tā likt kaut kādos rāmjos kaut tādas lietas, kas ir tik, nu, netveramas, tik ļoti, tu nevari vadīties pēc tā un teikt, o, šitā ir kā reku raksta, vai ne, tā ir. Lai gan... Kaut kādu tur psiholoģiju un kaut ko no tā visa var tur paņemt iespējami, bet man pārsvar riktīgi besīja, kad ir šitie kaut kādi attiecību raksturojumi, kaut kādi, zini, saprotu, ko es runāju. Es saprotu, ko tu runāji. man tas uzjautrina bieži vien, arī 10 pazīmes, ka tevi krāpj, un tu izlasi tās lietas, no kurām tu 4 dari, un tu teici, tu pierādi, ka tu neko nekrāp, vai ne, ir tur parakstīts, vai ne, vai 5 pazīmes, kad viss ir fantastiski, vai tikas tam līdzīgs, un tu tie iemesli ir tik tādi, kas, nē, tā nav, Vēl arī diezgan daudz mūsdienās par mīlestību cilvēki, es kāpēc spriešu pēc
tā, ko viņi redz kaut kādos ekrānos, jā, piemēram, pat ne tik daudz, teiksim, TV ekrānā, bet tīpaši kāda kino teātra ekrāna arī pēc tā var spriest, ka, o, re, kā tur ir, nu, tā, kamēr man nebūs tā, tikmēr man nekas nav, tas nav pa īstam, vai ne? Mm. Vai... Un tad arī rodas daudz visādi sarežģījumi dzīvēs iespējams, vai... Vai nedod Dievs, jā, cilvēki pa daudz ietekmējas no kaut kādiem cilvēkiem, kas izpilda to muzikālā veidā vai humoristiskā veidā repā pasniedzot, vai kā un tā sāk attiekties pret mīlestību un attiecībām. Tas, man liekas, nu jā, jāfiltrē. Mm. Jāfiltrē, kā, kur ņem savus mīlestības standartus un kam sekot šajā visai, ja tu tiešām sekosi Titanikam, Lil Pumpam vai Faceam, ja. un Andrim Kivičam, nu tad nezinu, kur mēs nonāksim dzīvē. Kā tev šķiet, kur tu tos standartus, savu standartu vari atrast? Dažkārt kaut kādos dzīvos piemēros, ja, kāds citus pārus, ja. Nu, ok, tu nekad nezini, kas notiek mājās, viss, ko tu redzi, kā notiek Instagramā, protams, skaisti, vai ne? Bet nu, kādos citos pāros viņu stāstos, iespējams, var ņemt kaut kādus, aizgūt kaut kādus iedvesmas, jā, kā, vai arī... Vai arī kaut kur vēl. Tas, man liekas, ir vienīgais piemērs, kas vajadzīgs. Nu, citi, kam tas ir veiksmīgi. Zinot arī, nezinu, kā tur kādu. Cikā, nav jau neviens attiecības, jo nav perfekts. Visās mājās ir brīdī kaut kāds strīds, un tu droši vien gribi tādas attiecības, kurās tie strīdi ir mazāk, vai viņi ir nenozīmīgi absolūti. Un tur... Kas ir tie necilvēki, kuri grib, lai strīdi ir vairāk? Neviens jau it kā negrib, bet kāpēc tad ir? man šķiet jau, ka mēs bieži ejam iekšā kaut kādās attiecībās ar tādu, nu kā ejam iekšā, un tu jau redzēsi, kā tur būs, un mēs ejam iekšā ar tā. Es gribu, lai tiešām šeit viss ir forši un labi, un es gribu zināt, kā to panākt, un lai kā, lai tu to uzzini, tu eji un pajautā, vai ne, klau, tev necepī, ka es tā daru, jo man šķiet, ka tev necepī, un tu tev pasaka, ka necepī, un tev tāds, ok, šito es nedarīšu, varbūt tev pateiks vēl, kas necepī, tad tu sāks, no, ok, Man vispār cepī tas, kas tev necepī. Kā lai šito dīlo, varbūt jāmeklē cits attiecības. Varbūt tur kaut kā tomēr paskaidrot, kāpēc tev tas tik ļoti cepī. Nu tā, man liekas, ka mēs greizi, nevis greizi, bet tā, ejam iekšā bieži vien. Bieži vien, jā, es ir novērots, ka kā, nu, galvenais tikt, un tad jau skatīsimies tālāk. Tā. Bet par Pete Doherty? Nu, viņam 40 tagad. Jā. A kas ir to mīlestība? Nu viņš, es vien kaut kā ļoti patīk viņa dairada, neizskaidrojami. Viņš tāds savu laiku ļoti iepatikās kaut kā tā mākslinieks un paraugs kā dzīvot. Es tā, protams, nedaru, nu šā tad darīju. Bet viņš tāds elks neliels. Tev daudz tādu? Jā, viens tagad zvanā. Es parunāšu māmu netelc, jā. Čau, māmuļ. Sveiki. Vai, paldies. Paldies. Ļoti labi, tikko izdzeru gardu tēju. Atpēdu nelielu cepumu gabalu tādu saldu. Šobrīd sēžam ar Artūru un runājam par mīlestību. Kafēnīcā mīt. Jā. Ko tu laba dari? Pits Dohertīs. Un cita elki. Mīlestība. Jā, tas ir bijis kaut kāds jau kopš seniem laikiem. Vairākus gadus desmit ir bijis Vila Valo, Pits Dohertīs, Mats Berningers un citi, kuri mācējuši izteikt kaut kādas domas mūzikā, kurām ļoti gribējos piekrist tām domām un teikt, ka tās domas ir super. Un tad paklausīties vēlreiz tās viņi izteikt tās domas reizes 100-200, vai ne? Vai vēl vairāk iekodātu sevi viņas. Tā mīlestība pret māksliniekam laikam darbojas.
Pagaiši tā, baigi interesanti tev. Kā? Par cilvēkiem tā, nē, bet par, par jebko citu, nu, kas ir saistīts ar mīlestību. Nu, tur mūziķiem vai kaut ko tādu, yeah, liekas, vecam iekšā. Jā, varbūt tā kaut kā par to mīlestību, par cilvēkiem kaut kā, nezinu. Es vēl pats tā kā mācos, protams, kas ir kaut ko mīlēt cilvēkus un kā rūpēties, kā saudzēt un tā. Jā, tad jāuzveicin tev pēc 10 gadiem, ja? Jā. Varbūt arī zināšu pilnīgi visu par mīlestību beidzot. Nē, diez vai. Bet ja tu varbūt kaut ko bišķiņ vairāk noteikti zinās. Es arī ceru pēc 10 gadiem zināt kaut ko bišķi vairāk. Tev vajadzētu būt nepareizi, būt otrādi. Nu, teikšu tev paldies. Paldies arī tev. Nu, teikt, atstāju arī visu to, ko es runāju pa telefonu māfumu. Jā. Pa vidu. Jā, tu esi atstāt? Nē, labāk nē. Es jau sajūtu vienu vietu, kur nogriezt. Ok, tas labi. Jā. Cik mēs norunājam, vēram? Ar tavu māmu kopā stundu 20. Lai stundu 10 būsim. Tas normāli. Jā, standarts. Tas ir tik normāli.